Re, viss ēters ir te! Bet, lai uzklausītu atbildīgo ministriju un iestāžu ziņojumus par drošības situāciju reģionā, ministra prezidents Krišāns Kariņš šodien bija sasaucis ārkārtas valdības sēdi. Saistībā ar Polijā nokritušajām raķetēm drošības situācija Latvijā ir nemainīga, pēc notikušās sēdes uzsvēra premjeras. Kariņš sacīja, ka Latvija ir gatava atbalstīt Poliju jebkādā veidā, kāds varētu būt nepieciešams. Ministra prezidents gan atgādināja, ka pat labaini joprojām turpinās izmeklēšana, kur veic Polijas dienesti ciešā sadarbībā ar NATO ekspertiem. Pēc 14. Saeimas vēlēšanām arvien nav izdevies izveidot jaunu valdību, vienlaikus krīzes gadījumos arī aizejošā valdība spētu savu darbu pildīt, tā pauda premjeras. Latvijas valdība ir pilnā sastāvā un pilnīgi rīcīgi spējīga. Mēs varējām sanākt šorīt, mēs varam pieņemt, mums ir pilnas tiesības pieņemt visas un jebkuras lēmumus, ko jebkura Latvijas valdība var pieņemt. Tas, ka manuprāt, būtu labi, kad ātrāk mēs varētu vienoties par nākamo valdību, kurai būtu pilns šīs jaunās saimas atbalsts, tas liekas pats par sevi saprotam, bet tas nekavē un netraucē esošai valdībai pilnībā rīkoties. Kariņš arī norādīja, ka Krievija pašlaik zaudē karu laukā, atkāpjas no Hersonas un Ukrainas armija turpina atgūt savas teritorijas. Tādēļ Krievija īsteno citēju perversu atriebību, bombardējot visu Ukrainu.